Esiet sveicināti radioklausītāji! Jūs pašlaik klausāties Adventistu vispasaules radio raidījumu. Ar jums kopā esmu es, Girts Jaunzems. Šodien mūsu raidījumā vēlamies dalīties ar īpašu misijas pieredzi, kas nesen piedzīvota Indijā. Kā notiek kalpošana misijā, kad apstākļi ir pavisam citādi nekā mājās? Un ko šāds brauciens maina cilvēku sirdī? Vineta Krauliņa sarunāsies ar Agri Janišauski par to, kā viņiem ir veicies Indijas misijas braucienā. Patīkam klausīšanos! Sveicināti, mīļie radio klausītāji šajā rītā, un šodien ar mani studijā ir Agris Janišauskis, un mēs vēlamies jums pastāstīt par mūsu neseno misijas braucienu uz Indiju. Labrīt, Agri! Sveiki! Sākot šo raidījumu, gribas izlasīt divas tādas raksturvietas no Dieva vārda. Un pirmā, protams, ir Jēzus pavēle saviem mācekļiem, un tas nozīmē arī mums, kas ir rakstīta Mateja evaņģēlija 28. nodaļā, un sākot no 18. panta. Un Jēzus piegāja pie tiem un uzrunāja tos sacīdams: man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tāpēc eita un darat par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Tās mācīdam turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis, un redzi, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Jā, šeit Jēzus pavēla doties pie visām tautām. Varbūt mēs domājam tā, ka katrs varam savā tautā sludināt un liecināt, un tas noteikti ir tas, kas mums jādara. Bet Dieva vārds arī aicina mūs doties tālos misijas laukos. Un kā šeit 67. psalmā teikts no 3. līdz 6. pantam: lai virs zemes taptu zināms tavs ceļš, visās tautās tava palīdzība un svētība, lai tevi Dievs slavē tautas, lai tevi slavē visas tautas, lai priecājas un gavilē tautas, jo tu taisnīgi tiesā tautas un vadi tautas virs zemes, lai tevi Dievs slavē tautas, lai tevi slavē visas tautas. Es vēlos pastāstīt tiem mūsu klausītājiem, kuri nav dzirdējuši iepriekšējos raidījumus, jo šie raidījumi par Indiju ir regulāri, vienreiz gadā vismaz, kad mēs atgriežamies no misijas ceļojuma, bet tiešām kā tas iesākās un kad tas iesākās. Un šeit man gribas sacīt pateicību un slavu, izsacīt pateicību un slavu Dievam par to, ka Dieva roka ir tā vadījusi un ka bez viņa žēlstības jau nekas arī nevarētu būt noticis. Un te es vēlos atgriezties atpakaļ 2008. gadā, kad kādā dienā es lasīju Bībeli un nonācu pie Cakarijas grāmatas 9. nodaļas 13. panta. Un tur ir sacīti šādi vārdi: es iedvesmošu tavus dēlus Ciāna cīņai pret Grieķijas dēliem. Un es izlasīju, un es to nevarēju saprast, un likās tā nesaprotami, kas tie par Grieķijas dēliem un kāpēc tieši Grieķijas. Bet tad es padomāju un palūdzu Dievu palīgu, un man atklājās tāds brīnišķīgs Dieva apsolījums, ka Dievs ir apsolījis draudzes dēlus sūtīt cīņā pret pagānismu, jo Grieķija tas ir tie dažādi elku dievi, daudzdievība, un šis Grieķijas simbols tātad ir kā tāds elkdievības simbols. Un mani ļoti tas pārsteidz, ka ir šāds apsolījums, ka Dievs to ir apņēmies darīt, un es izrakstīju šo pantu un sāku lūgt, un es gribu teikt, ja kādam no mūsu radio klausītājiem arī ir
bērni, jaunieši, kuriem noderētu misijas darbs viņu ticības izaugsmei, tad droši es iesaku lūgt pēc šī apsolījuma. Un es tiešām tajā laikā sāku regulāri lūgt pēc šī Dieva vārda piepildīšanās, un nepagāja ilgs laiks, kad mans dēls Māris atnāca mājās pēc dievkalpojuma sabatā un līdzdalīja, kad draudzē ir bijusi grupa cilvēku, misionāru, kuri ir no organizācijas Europe for Jesus, tātad Eiropa Jēzum, un ka viņi organizē misijas braucienu uz Indiju. Un mans dēls teica, es arī vēlos tur braukt, vai es drīkstu. Un es biju tik priecīgi, jo tā bija tiešām atbilde uz manām lūkšanām. Un tā viņš 2008. gadā pirmo reizi aizbrauca jauniešu grupu. Viņi tika sadalīti pa dažādiem ciematiem, un mans dēls Māris nonāca šajā Amapetas ciematā, kur viņš sludināja. Un tad, kad viņš atgriezās Londonā, jo tajā laikā mēs dzīvojam Londonā, viņš man par lielu pārsteigumu pateica, ka viņu ir uzrunājis Svētais Gars un ka viņš vēlas turpmāk rūpēties par bērniem, par bērnu nākotni, kuri tur dzīvo ļoti lielā nabadzībā un līdz ar to arī bezcerībā, jo nav iespējams iegūt izglītību vai kādu profesiju. Un tad viņš bija atvedis bērnu fotogrāfijas, un mēs sākām paši sponsorēt pirmos bērnus un aicinājām arī draudzes locekļus. Un tā ir tā vēsture, kā sākās Indijas misijas programma. Runājot par elgdievību Indijā, jāsaka, no tāda mūsu kristīgā viedokļa, kristiešu skatījuma, šī elgdievība ir ļoti liela, un viņa ir tāda tiešām sirdi plosoša un satriecoša. Īstenībā šīs elku pielūgsmes vietas ir izveidotas tādas ļoti skaistas, ļoti pievilcīgas. Ir šīs nelielās vai lielākas celtnes, kur ceļotāji dodoties garām vai arī vienkārši no rīta vai vakarā katrs var atnākt un pielūgt šos tēlus. Un visa šī vieta ir izkrāsota ar indiešiem raksturīgajām, skaistajām, spilgtajām krāsām. Tur ir violets, tur ir rozā, tur ir sarkans, zaļš, zils, dzeltens. Un šī daudzkrāsainība īstenībā ir tāda ļoti uzrunājoša un skaista. Bet, protams, ka tur ir šie tēli, kurus viņi pielūdz, un šie tēli izskatās diezgan briesmīgi, it īpaši tādām mūsu acīm, kas ticam vienīgajam dievam, kas ir debesīs. Šīs sejas bieži atgādina tā kā suņu sejas, un šiem tēliem, cilvēku veidīgiem tēliem ar dīvainām galvām, ir arī astes, garas astes, tā kā tas tēls ir tā kā cilvēks, bet ar asti un tādu suņa seju. Un, protams, šie tēli ir dažādi, ir arī šis Ganešs dievs, un tas ir neaptverami, ka šis dievs ar cilvēku veidīgais dievs ar ziloņa galvu ir visas indiešu tautas pielūgsmes objekts. Tas tikai liek arī pārdomāt mums katram, cik daudz tautas tradīcijas ietekmē manu veselo saprātu un kam es ticu un kam es neticu. Jā, bet runājot vēl par šiem elkiem, kamēr mēs braucam garām un uz viņiem vienkārši skatāmies, jo šogad arī mēs braucām garām un iebraucām vienā vietā, kur ir milzīgs elka tēls, kas paceļas krietni pāri koku galotnēm. Un šajā pielūgsmes vietā
es redzēju, ka jā, tāds jauns vīrietis, varētu teikt, biznesa cilvēks, tāds ļoti zolīti ģērbies, arī nostājas pie šī elka tēla un saliek rokas lūkšanā un lūdz. Viens tāds nepārāk liels elka tēls ir arī pie krustojuma, kur ved ceļš uz mūsu Amapetas ciematu. Un tad gan, kad es redzēju, ka bērni stāv pie šī tēla, salikuši rokas lūkšanās un pielūdz šo tēlu ar asti un suņa seju, tiešām sirdī tāda smeldze, tāda sāpe, un liekas, ko es varu darīt, lai palīdzētu atrast īsto, patieso Dievu šiem cilvēkiem un iegūt to brīvību, ko piedāvā Dievs un Dieva vārds. Agri, kāds bija tavs galvenais uzdevums šajā braucienā? Mans galvenais uzdevums bija filmēšana. Es nodarbojos ar filmēšanu, esmu videogrāfs. Un kā tu raksturot visu šo misijas braucienu kopumā? Un varbūt tu vari arī pastāstīt, kas tas bija par projektu. Jā, tā tad mans uzdevums bija iemūžināt 8 jaunu cilvēku stāstus, kā arī video starpniecību, iepazīstināt vairāk cilvēkus ar Indijas bērnu projektu. Indijas bērnu projekts ir projekts, kurā tiek iesaistīts privāti personas, draudzes locekļi un draugi un rādi un visi, kam rūp palīdzēt tiem, kam iet grūtāk. Un mēs sponsorējam ļoti nabadzīgus bērnus Indijā, kuriem nebūtu nekādas iespējas iegūt labu izglītību, un arī mūsu adventistu labdarības organizācija ADRA pašlaik sponsorē 8 bērnu, skolēnu un studentu privāto izglītību. Jo Indijā valsts izglītība, varbūt lielajās pilsētās viņa nav tik slikta, to es tiešām nezinu, bet ciematos valsts izglītība ir ļoti, ļoti zemā līmenī. Tur viens skolotājs ir uz kādiem 100 skolēniem, un šie skolēni ir dažādos vecumos, dažādās klasēs, un šis viens skolotājs, varbūt vēl ar kādu skolotāju palīgu, mēģina kaut ko šiem bērniem iemācīt, bet bieži vien šie bērni arī neatnāk uz skolu, jo viņiem ir jāgana kazas vai avis, vai viņi vienkārši negrib nākt uz skolu. Citreiz arī skolotājs neatnāk, un rezultāts ir tāds, ka šie skolēni pirmās 4 klases kaut kādu pavada, bet pēc tam viss tā izglītība kaut kur izčab, un bieži vien viņi pat neiemācās ne kārtīgi lasīt, ne rakstīt. Un, protams, tad līdz ar to viņi arī ir šajā nabadzības aplī, ka viņi no šīs nabadzības izkļūt ārā nevar. Un mēs cenšamies bērniem palīdzēt, gan nabadzīgiem bērniem, gan varbūt arī citreiz ne tik ļoti nabadzīgiem, bet tādiem, kuri ir spējīgi, kuri ir gudri, kuri ir talantīgi un kuri vēlas no sirds mācīties. Varbūt tu vari mazliet pastāstīt, kādas bija tavas sajūtas pirms izlidošanas un ko tu gaidīji no Indijas? Dažas nedēļas pirms lidošanas bija tāds satraukums, kā tas viss būs, un diezgan daudz tāda nezināmā. Bet tad, kad lidojums tuvojās, tad ļāva sev atslābt un uzticēties savām profesionālajām spējām. Virsmērķis jau bija zināms, un kad būsim tur, tad jau arī attiecīgi darbosimies. Tā kā nevienmēr visi jāatrina jau šeit un tagad. Zināju arī, kad galā būs lieliski cilvēki un kopā varēsim kaut ko skaistu radīt. Jā, un man atklāt sakot, atceroties šo laiku Indijā, ko mēs pavadījām, ir tāds liels prieks domājot par tevi tieši, par to, kā komandas biedri tevi uzņēma, jo tu brauc pirmo reizi šajā komandā, un cik ļoti tā draudzīgi un sirsnīgi tu tiki iekļaut šajā komandas sastāvā. Man liekas, tas bija tāds arī ļoti, ļoti kaut kas tāds pozitīvs un jauks. Jā, bija interesanti tas, kas man patika. Mums bija arī līdzi fotogrāfs. Mums labs kontakts veidojās un tāds labs tandēms. Un Marks, viņš ļoti labi fotografē, un tad kopā devāmies uz dažādiem ciematiem vairākus vakars, un jā, bija diezgan interesanti. Interesanti tāda sadarbība, jā.
Kā tu varētu raksturot, jo tu biji pirmo reizi Indijā, kā tu vispār raksturotu Indijas zemi kā tādu, kāda tev palika iespaidi? Jā, es esmu cilvēks, kuru varbūt ir grūti tā, varētu teikt, pārsteigt. Izsist no sliedēm. Protams, kultūra ir savādāka, un varbūt tas interesantais, kas bija, man bija tāda priekštiesība sēdēt mašīnā priekšā, blakus šoferim, un kas likās nepierasti. Es atceros, bija viens tās brauciens, un es viņam sēdēju blakus, un viņš ieslēdz tālās gaismas. Viņš visu laiku brauca tālajām gaismām, un visiem spīdina acīs. Tas tā kā nav īsti pieņemts Eiropā, bet tā ir viņa kultūra. Tas ir pilnīgi normāli. Daudz tādas lietas, kas ir ļoti pašaprotams, mums tur ir savādāk. Tur arī notiek ļoti aktīva taurēšana, bet es iepazinu un sapratu, ka tas nav aiz dusmām. Tas ir vienkārši viņa kultūra. Tur visu laiku tā pīpināšana ir tā kā brīdināšana. Jā. Lai tu neizskrien manai mašīnai priekšā, tad es jau tev uzpīpinu, ka es te esmu. Kā vietējie cilvēki uztvēra tavu filmēšanu un visu tehniku, kameru, ar ko tu tur darbojies, un kā viņi reaģēja, kad viņi saprata, ka tiek filmēti vai ierakstīti? Jā, viens tās aspekts ir, kad, ja tas baltais cilvēks, tas slavenība tajā brīdī, un ļoti daudz viņi vēlēs, lai taisa selfijus, un otrs aspekts, kad mēs abi divi ar Marku, ar fotogrāfu gājām kopā, un mēs nodalījām. Un es arī jau sākumā teicu, es tikai filmēju, viņš tikai fotografē. Bet kameras izstāsta līdzīgas. Manējā kamera izstāsta arī kā fotokamera. Protams, es arī varu bildēt. Un tad bija situācijas, kad nācās arī bildēt, un tad viņam arī ir augstas ekspektācijas. Atsūt tās bildes. Man tas, protams, nozīmē, jāiet pie datora, jāapstrādā, jāsūta. Jā, bija vakar, kad es pasēdēju pie datora un nācās darīt to, ko es nebiju plānojis, jo tu vari redzēt to prieku, kad tu viņiem parādi to bildi kamerā. Viņi ļoti priecīgi un to ļoti novērtē. Tas viņiem ir liels notikums, jā, tas ir ļoti jo liels katru notikums, dienu viņus nefotografē, nefilmē. Es visu laiku gaidu, Agri, kad tu pieminēsi arī to, cik cilvēki ir sirsnīgi, vai ne? Tas droši vien arī tev uzkrita, ka Indijā tu vari uz ielas sadraudzēties momentā dažu minūšu laikā, jo cilvēki ļoti sirsnīgi, ļoti draudzīgi. Vismaz tā mums ir gadījies līdz šim. Jā, tā ir, un īpaši ciematos, kad mēs braucām vakaros, kad bija šie evaņģelizācijas pasākumi, tad bērni, viņi vienkārši pulcējās tev riņķī. Un mūsu tajā vietējā ciematā, kur mēs arī nakšņojām un ēdām, Amapetā, tur šie bērni tev vienkārši pienāk meitenīte, iedod roku un tev vienkārši apķerās, un citi bērni tādi ļoti droši, un tu vienmēr redzi mūsu misionāriem apkārt bērnus. Viņi bija regulāri apkārt. Cilvēki, kas veicina un ir smaidīgi, viesmīlība arī ļoti, ļoti augsta, un cilvēki vēlas, lai iet arī viņu mājās, ciemos, bet nevienmēr sanāca tas laiks. Vai tev bija arī kāds tāds brīdis, kad tu domāji, cik gan daudz mums visa kā ir šeit Latvijā, un cik mēs esam bagāti salīdzinot ar to, kā dzīvo tie cilvēki, kurus mēs sastapām Indijas ciematos? Es neteiktu gluži, ka būtu nērti jājūtas par to, ka mums ir šī svētība dzīvot labklājībā Latvijā, jo salīdzināšana kā tādu es neuztveru kā tādu pozitīvu ieradumu, bet tas maina redzējumu uz prioritātēm viennozīmīgi. Jo tad, kad uznāk kādreiz čīkstens par to, kad nevar kādā brīdī sev ar kaut ko paltināt, tad ir vērts atcerēties, ka cilvēkiem Indijā ir pavisam citi izaicinājumi, kur jānodrošina vienkārši elementāras lietas, kaut vai izglītība vai ēdiens, ko mēs pieņemam kā tādu pašsaprotamu. Tie ikdienas sīkumi palīdz pamainīt perspektīvu un beigt čīkstēt. Agri, kā šis brauciens mainīja tavu skatījumu uz kalpošanu? Es domāju, ka satiekot šos bērnus, pusauģus, tas, ko es ievēroju viņos, ka viņi ir ļoti pateicīgi par iespēju mācīties to viņu kalpojošo garu. Viņi bija ar mums un bija gatavi palīdzēt dažādos veidos, un tas interesantais ir
tas, ka daudzas tās profesijas, ko viņi ir izvēlējušies, ir diezgan prestižas profesijas, kas ir medicīnas jomā. Daži ārstiem mācījās, bija kā medmāsas, kā laboratorijas darbinieki. Arī priekš Indijas tās, cik es saprotu, diezgan prestižas profesijas. Tā pašā laikā viņi saglabā tādu pazemību. Un tas ir tas, kas tā ļoti pārsteidza, un arī to, cik ļoti viņi novērtē šo iespēju mācīties. Es ļoti vēlos arī pastāstīt stāstu par Nitinu. Es neatceros, kurš gads tas bija, bet tas bija sen atpakaļ, un jūs to tūlīt sapratīsiet, kad mēs ar misionāru grupu devāmies jau projām no Nuzvidas pilsētas uz lidostu, bet mēs vēl nebijām pametuši Nuzvidas pilsētu, un tajā brīdī atskanēja telefons zvans no skolas direktora, un viņš lūdza Mārim par vienu skolēnu, ka šis skolēns ir ļoti, ļoti nabadzīgs, bet ar ļoti gudru galvu. Un direktora lūgums bija, lai mēs noteikti šo skolēnu paņemam projektā un atrodam viņam sponsoru. Un šis skolēns bija Nitins. Un Māris pārjautāja šī skolēna adresi, mēs atradām to vietu, kur viņš dzīvo, un jāsaka, tas, ko mēs redzējām, mūs tiešām satrieca, jo tur bija tāda apļveida būdiņa ar niedru jumtu. Tas jumts kaut kur bija tā man līdz krūtīm, un, lai tiktu iekšā, bija nevis vienkārši jāpieliec galva, bet jāpieliec viss ķermenis, lai varētu ieiet pa to. Es neatceros, vai tiešām tur bija durvis, vai tur bija tikai caurums. Un tad, kad mēs iegājām iekšā, tad tā arī bija šī apļveida tāda, ja to var saukt par istabu, protams, ar smiltīm grīdas vietā, drēbēm apkārt ap šo sienu, tumsa, gaisma jau tur nekāda neiespīdēja, tikai nezinu, cik pa durvīm. Un tā tad tur dzīvoja vectētiņš, vecmāmiņa, mamma, tētis, un es neatceros, vai 6 bērni, vai cik tie bērni bija, bet katrā ziņā katru vakaru viņi uz grīdas saklāja kaut kādu segu, kur var apgulties, un tā viņi tur visi gulēja. Bet Nitins bija tik apdāvināts un gudrs bērns, ka skolas vadība pat par viņu zināja. Mēs momentā viņu paņēmām mašīnā, aizvedām uz internātu skolu un iekārtojām skolā. Daudzkārt ir tā, ka mūsu bērni mācās dažādās skolās, dažādās vietās, un tad, kad mēs tur aizbraucam, nevienmēr viņiem brīvlaiks, nevienmēr mēs viņus varam satikt. Un es Nitinu nebiju satikusi daudzus gadus. Un šogad es ieraudzīju Nitinu, un es nevaru izteikt to sajūsmu, kāda manā sirdī ir par to domājot, jo Nitins ir izaudzis ļoti skaists, brīnišķīgs, ļoti tāds ar Kristus raksturu izteiktu piepildīts jauneklis. Viņš ir pabeidzis bakalaura grādu, iegūs māszinībās un tagad mācās vācu valodu, lai varētu doties uz Vāciju strādāt un palīdzēt savai ģimenei un vēl daudziem citiem. Tie stāsti, kādi ir šajā Indijas bērnu programmā, ir tiešām ļoti, ļoti aizkustinoši un lieliski, un slava Dievam par katru no šiem stāstiem. Tad šis ceļojums arī vēl bija bagāts ar to, ka mūsu mācītājs Džons, kas ir mūsu indiešu projekta koordinators, viņš bija noorganizējis absolventu salidojumu. Un bija uz Amapetas ciematu atbraukuši absolventi no savām pilsētām, no savām mājvietām, kur katrs strādā, un tas bija tiešām tik iepriecinoši redzēt tos, kas kādreiz bija mazi bērni, mazi skolēni, kuri ir ieguvuši visi augstākās izglītības un kuriem ir viņu dzīves ceļš pārvērties par svētību ceļu. Tā kā Dievs tiešām no mūsu mazajiem upuriem paveic lielus, lielus darbus, un es arī gribu pateikties visiem tiem, kas piedalās arī šo Adras 8 bērnu sponsorēšanā,
un arī kuri atbalsta vēl citus bērnus, jo katra bērna dzīve tiek izmainīta, un caur to arī plūst svētības tālāk. Agri, kāds bija fiziski grūtākais aspekts? Karstums, pārvietošanās vai miega trūkums? Es atceros, kad ar tevīm ceļojumā mēs par to bijām runājuši vienā brīdī, un tad es tā izteicu tādu domu, ka mēs esam mazas stundas gulējuši. Tā pašā laikā es nejūtos kā tāds pusdzīves cilvēks, varbūt kā es justos Latvijā, un likās kaut kas tāds ļoti pārcilvēcisks, un tad es izteicu tādu domu, varbūt tas klimats ir tāds. Tad es atceros, kā tu man tā nedaudz tā kā piezemēji un teici, jā, bet par to notiek aktīvas lūkšanas. Tad es tā, lūkšana tomēr spēlē ļoti milzīgu lomu, jo viss tas režīms, kas mums bija, tur bija ļoti maz gulētas stundas un gari pārbraucieni, un tā diena bija ļoti aktīva, bet es jutos diezgan labi. Slava Dievam, jā. Noteikti vienmēr mēs izsakām, varbūt pat ne vārdos un ne skaļi katram spējam pateikt, bet sirdīs tā ir tāda ļoti, ļoti liela pateicība visiem tiem, kas par mums lūdz, kamēr esam Indijā. Un es arī esmu pārliecināta, ka ļoti daudz nelabas lietas nenotiek, tādēļ, ka esam visu laiku uz lūkšanu rokām nesti. Es gribu pateikt katram lielu pateicību, un es neatceros, kurš gudrs cilvēks teica, bet ka tie īstie misionāri nav tie, kas brauc uz tālām zemēm, bet īstie misionāri ir tie, kas mājās lūdz, jo jūsu lūkšanas paver durvis, paver ceļus, atver sirdis Dievu garam un arī sargā mūs kā komandu. Tā kā milzīgi nenovērtējam pateicību. Agri, ko tu gribētu pateikt cilvēkam, kurš domā, es nevaru būt misionārs? Es teiktu tā, nebaidies. Komanda, kas brauc uz Indiju, tā ir kā tāda neliela ģimene. Tur ir savs tētis, tur ir noteikti kāds, kas ir kā mamma. Mums bija pieredzējis cilvēks, kas jau bieži turien brauca, Džons Bišops, un bija vairāk kā garīgais mentors. Būtībā tā ir kā maza ģimene, un mazā ģimenē tu jūties droši, un vienmēr tu vari saņemt palīdzību un arī atbalstu. Jā, vēl runājot par šo misijas darbu Indijā, arvien vairāk un vairāk manu sirdi pārņem šī sajūta un pārliecība, ka Dievs ne tikai ir ar mums, bet ka tiešām viņš ir tas, kas to visu padara, un mēs esam tikai kā tādi mazi ritentiņi viņa rokās. Un, kad es lasu 65. psalma 6. pantu, tad man šķiet, tas ir tieši sacīts par to, ko Dievs dara Indijā. Un tur ir teikts, tu mums atbildi ar lieliem brīnumu darbiem savā taisnībā, ak Dievs, tu mūsu pestītājs, tu patvērums visiem zemes galiem, uz kuru paļāvībā vērš savus skatus tālās jūras salas. Tiešām Dievs ir patvērums visiem zemes galiem, un viņš atbild ar lieliem brīnumu darbiem. Un arī šajā gadā bija viens tāds brīnums, kuru mēs piedzīvojām, un tas notika Amapālam ciematā, kur arī Māris jau vairākus gadus evaņģelizē šajos mūsu misijas braucienos, kur tieši viņš kalpo, kas ir kādu stundu 20 attālumā no mūsu Amapetas ciemata, kur viņš brauc ar motocikletu katru vakaru šajā melnajā tumsā. Un tas man arī dod tādu vienu atziņu, ko esmu ieguvusi šajos gados savā kristīgās dzīves pieredzē, ka Dievs vienmēr atalgo mūsu upurus, un neviens upuris nebūs velts. Un šajā Amapālam baznīcas teritorijā tur priekšā ir tāds tiešām paliels laukums, kurš ir brīvs un tukšs, un draudzes locekļi bija Mārim izteikuši vēlēšanos, ka būtu brīnišķīgi, ja varētu tur uzbūvēt skolu.
Un Dievs ir darījis brīnumu, ka sponsors ir atradies šai skolai, un mēs varējām iebūvēt šīs skolas pamatakmeņus, iebetonēt dažus ķieģeļus šim skolas pamatam. Un, jā, protams, tā ir tāda lieta, par ko arī jālūdz, jo vēl jau šī skola nav uzcelta, bet tie bija tādi lieli svētki un liels prieks un liela svinēšana ar dziedāšanu, ar daudz lūkšanām, ar šīs skolas pamatakmens iesvētīšanu un ar šo cerību un ticību, ka šī skola drīzumā tiks uzcelta un ka tur varēs mācīties daudz bērni arī no plašās apkārtnes, jo šī vieta ir arī diezgan tuvu Kamam pilsētai, tā kā tā varētu būt tāda liela svētību vieta. Paldies jums, dārgie radioklausītāji, ka bijāt kopā ar mums, lai jums svētīga turpmākā diena!